Lai gan COVID-19 ir ievērojami ietekmējis visu Daugavpils kultūras centru ikdienu un tie ir slēgti apmeklētājiem, tomēr šīs iestādes turpina savu darbību. Centri veic inventarizāciju, nelielus remontus, pētniecības darbu un organizē dažādus pasākumus tiešsaistē. Baltkrievu kultūras centrs nesen izdeva kulinārijas grāmatu, kurā apkopotas vairāk nekā 30 populāru nacionālās virtuves ēdienu receptes no Latvijas Baltkrieviem. Krājums izdots Baltkrievu valodā. Grāmatas prezentācija ar tajā aprakstīto ēdienu degustāciju ir plānota 2021. Gada septembrī, kad jānotiek festivālam Baltkrievu gada tirgus Daugavpilī. Savukārt jau šonedēļ, 19. Februārī 2011. Baltkrievu kultūras centrs organizē otro starptautisko konferenci Baltkrievu lasījumi, kurā piedalīsies zinātnieki un pētnieki no Latvijas un Baltkrievijas, kā arī ārzemju Baltkrievu pārstāvji. Pasākums ir veltīts starptautiskai dzimtās valodas dienai un norisināsies Zoom platformā. Vairāk informācijas centra tīmekļa vietnē bkc.daugavpils.lv. Poļu kultūras centrs arī turpina aktīvi darboties. Pateicoties savai video studijai, centrs organizē daudzus tiešsaistes pasākumus un aicina ielūkoties centra darbā. Oficiālajā tīmekļa vietnē cpk.lv var apskatīt jauno Ilonas Linartas Ružas izstādi kadrs, iepazīties ar zapustu svētku tradīcijām un neparastu pētījumu par godu svētā Valentīna dienai ar dažādu jauniešu mīlas stāstiem. Turklāt notiek gatavošanās poļu un latviešu estrādes dziesmu tiešsaistes konkursam, kas norisināsies no 1. Līdz 15. Martam. Visu vecumu pārstāvji ir aicināti nodziedāt divas dziesmas poļu un latviešu valodā. Poļu kultūras centrs gatavojas arī patriotiskajiem maija svētkiem, cerot, ka tiks mīkstināti ar COVID-19 saistītie ierobežojumi. Krievu kultūras centra darbinieki pašlaik ir aizņemti ar arhīva video ierakstu digitalizāciju, eksponātu uzskaiti un radošo darbu. Mākslinieks Piotrs Hudapčonoks turpina strādāt tradicionālajā krievu luboko tehnikā un labprāt eksponēs savus jaunos darbus, kad tas būs iespējams. Krievu nams arī rīko attālinātus konkursus, pēdējais no kuriem jauno lasītāju konkurss man tagad nav laika rotaļlietām, veltīts Agnija Barto. Tajā piedalās gan 340 dalībnieki. Bet jau 3. martā, starptautiskajā rakstnieku dienā, ieplānots Leonīda Dabičina darbu lasīšanas maratons. Paralēli tam, Krievu kultūras centrs gatavo pamācošu miniseriālu par Masļņicu, kas šogad norisināsies bez cilvēku pulcēšanās, taču ar mājās gatavotajām pankūkām un labā vēlējumiem. Centru aktuālajie jaunumi pieejami tīmekļa vietnā ruski.dom.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.